Jelgavas pilsētā un novadā ir ap 30 sabiedriskās ēdināšanas un viesmīlības uzņēmumu. Viņus visus, tāpat kā visā Latvijā ēdināšanas uzņēmumus, vieno līdzīgas problēmas un vēlme pēc stabilitātes. Un salīdzinot, piemēram, janvāru ar 24. Gadu ar 23. Ir kritums. Jā, kāpēc? Nemāk teikt, vai nu tas dēļ elektrības vai cilvēki dēļ kara, Ukrainas kara, bet ir kritums. Ir kritums. Uzņēmuma Aitiņa Lauvas saimniece RTV stāsta, ka ēdināšanas nozarē darbojoties jau ne pirmo gadu desmitu, visās krīzēs izdzīvot palīdzējusi senā gudrība. Nelikt visas solis vienā groziņā, bet daudz vairāk varētu palīdzēt politiķi, ja vien viņi būtu sadzirdējuši argumentus, kāpēc ēdināšanas uzņēmumiem ir svarīgs pievienotās vērtības nodokļu samazinājums. Ja mēs iepērkam pa 5% dārzeņus un pārdodam ēdienu pa 21%, tad tas nav mums. Ja mēs iepērkam pa 5 un pārdotu pa 5, tad tas būtu mums labums. Jo mums iznāk valstī vairāk naudiņa jāmaksā ir. Nemazāk svarīgi ēdināšanas uzņēmumiem esot piesaistīt jaunus un talantīgus šefpavārus un pavārus, ko zināmā mērā arī varētu veicināt PVN likmes samazināšanu. Atalgojums droši vien Latvijā ir zemāks nekā tas citās Eiropas valstīs, un šeit arī varētu nākt talkā šis samazinātais PVN, kur tā starpība, ko mēs varam atkal novirzīt šim darbinieku algām, algu palielinājumam, Ietinātāju dzīvi atvieglot arī ciešāku sadarbību savā starpā gan ar tūrismu informācijas centriem, lai būtu pārstāvniecība saimā un pašvaldībās un problēmas nebūtu jārisina individuāli. Pagājušajā nedēļā 17 pilsētas un novada šīs jomas uzņēmumi izveidoja Jelgavas ēdināšanas un viesmīlības nozars asociāciju, kas skadro jaunizveidotās asociācijas valdes priekšsētāji. Viens no mērķiem būšot arī cīņa ar ēnu ekonomiku, kas kropļo konkurenci. Mēs vienkārši redzam to no savas puses, ko varbūt valsts ieņem dienas neredz. Un tad mēs varam pastāstīt, parādīt, ja? Un tad kopīgi meklēt šo risinājumu. Un tāpēc arī šis samazinātais PVN atkal atgriežoties ir viens no ieročiem, kas var palīdzēt cīņā ar ēnu ekonomiku. Jaunajā asociācijā apvienojušies ļoti dažādi ēdināšanas un viesmīlības uzņēmumi, tostarp arī piļu un muižu ēdinātāji. Mums ir konditores studijas, mums ir restorāni, Un tad apvienojot šo visu kopā, mēs varam, noteikti varam ģenerēt kaut ko jaunu, mēs varam attīstīt šo tūrismu. Un Jelgava, mēs esam tāds Latvijas centriņš. Zemgals noteikti. Jā, un tādi mēs esam tā kā pa vidu. Un jā, nu mēs gribētu, lai mēs esam tā pa vidu ne tikai kartē, bet arī tā mūs arī visi uztver. Asociācijai esot vēlme darboties tikpat koši un cieši kā kolēģiem Cēsīs, kas ilgstoši strādājot pie vienota zīmola izveides. Tādējādi piesaistot arī vairāk turistu. Nākotnes vīzijās Jelgavas un apkaimes ēdināšanas uzņēmēji cer ciešāk sadarboties ne tikai ar turismu centriem, bet izveidot arī kādu jaunu festivālu. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV.